Aktuālā, protams, lietā, iekšpolitiskā lietā un vēstījums ir par to, ka vakar mums ievēlēts jauns valsts prezidents ar 52 balsīm par Saeimas deputāti ievēlēja jaunu valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču. Un šajā rītā vakardienas notikums Saeimā lūksim komentēt Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes profesoram, politologam Jurim Rozenvaldam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nevēl tas pieminēja, ka jaunais prezidents ir ievēlēts ar 52 balsīm, nu tātad ar ļoti minimālu vairākumu. Sakiet, kādai tā gluži vienkārši vairāk nevarēja būt, vai tur ir arī kādi citi iemesli meklējami? Nu, es domāju, ka šai gadījumā ir jārunā ne tikai par 52 balsīm, kur jums, protams, ir taisnība, ka tas ir gandrīz vai minimāls skaits, bet jārunā par to, ka prezidents tika ievēlēts ar opozīcijas frakciju balsīm, respektīvi par prezidentu nobalsoja bez, protams, jaunās vienotības, kas ir pats par sevi saprotams no progresīvie un Zaļo zemnieku savienību. Un līdz ar to tas rada šo zināmu, kas saka, intrigu par to, kādā veidā tas tālāk atspoguļosies valdības darbā un nenotiks valdības tas restarts vai varbūt arī jauns valdības veidošana. Nu, katrā ziņā tas, manuprāt, to lietu padara interesantāku arī ar to, ka divi pašreizējie jaunās vienotības valdības partneri nav nobalsojuši par prezidentu. Nu, tas rada jaunu situāciju. Kaut arī reizē es gribētu tomēr teikt, ka mēs no trim cienējumiem kandidātiem esam ieguvuši, manuprāt, perspektīvā populāru. Un, manuprāt, es gribētu teikt visas iespējas Rinkeviču kungu būt par tādu veiksmīgu valsts prezidentu. Es domāju, ka tā ir laba izvēle kopumā. Rozenvalda kungs, kā jau jūs minējāt, jā, divi esošie koalīcijas partneri nebalsoja. Apvienotajam sarakstam bija savs kandidāts Uldis Pīlēns, tāpēc loģiski, ka viņi atbalstīja viņu. Nacionāla apvienība nebalsoja vispār. Jūs skaidrojums šādā rīcībai? Nu, es domāju, ka zināmā mērā Nacionāla apvienība kļuva par cilnieku tam, ka viņi jau tagad trešo reizi izvirzīja Egilu Levitu. Un ņemot vērā, ka pašreizējais prezidents pēdējā brīdī atteicās no kandidēšanas, viņi arī tika nostādīti tādā diezgan, kas saka, divdomīgā situācijā. Kaut arī no otras puses, es domāju, ka acimredzot viņa aprēķins bija uz to, ka būs jaunas vēlēšanas pēc kāda laika, un tad būs kāds kompromiss kandidāts, lai viņi varēs izvirzīt tad jau ar tīru sirdsapziņu izvirzīt kādu jaunu kandidātu. Tas tā nav noticis, un līdz ar to, kā mēs dzirdam arī no Nacionālās apvienības līderu puses, nu, ka viņi tā kā ir iekšēji sagatavojušies tam, ka viņu situācija valdībā var mainīt. Viņi jau mainīsies noteikti, jā, jo, domāt, ja, pat tad, ja saglabāsies pašreizējā valdība, nu, acīm redzot, nāks kaut kādi jauni partneri, vismaz par to arī premjers ir runājis, ka, nu, tā gan viņš atveizējies uz piecu partiju koalīciju, kam es, godīgi sakot, īpaši neticu, jo, manuprāt, tā būtu valdība, kas atgādinātu to valdību, kas izveidojas 18. Gada vēlēšanām. Nu, varbūt Kariņa kungam ir kaut kāds nostaļģijas par to dispečeru lomu, kas viņam toreiz bija. Bet, ja nopietni runājot, es domāju, ka šāda ļoti plaša koalīcija varbūt dotu vairāk galvasāpju nekā ieguvumu, tad ņemot vērā to, ka tur būtu partijas ar ļoti atšķirīgiem, vai no ar ļoti atšķirīgiem ideoloģiskiem uzskatiem, kā piemēram progresīvie un Nacionāla apvienība, vai no partijas, kas ir, nu, kas saka, paliekas no kādreizē zaļo tās iepriekšējās Zaļo zemnieku savienības, kuri savukārt ir partijas ar ļoti līdzīgu elektorātu un savā ziņā sancenš savā starpā. Ja, nu, katrā ziņā tur būtu pietiekami daudz iekšējo problēmu, tāpēc tam es īpaši neticu. Jā, jūs sakāt, ka neticat šam piecu partija modelim, tātad jaunā vienotība, apvienotais saraksts Nacionāla apvienībā ZZS un progresīvie. Kas tad būtu ticamāks variants, jūsprāt? Nu, redziet, es domāju, ka tas ir tas jautājums, ko jāuzdod tieši valdības veidotājiem. Un, manuprāt, arī šajā situācijā, ņemot vērā to
nu, teiksim, kā ir nevisai izteiksmīgo, gan kopumā valdības rīcība. Tāpēc šeit nav tāda, var teikt, nejauša kaut kāda, teiksim, rosīšanās, jā, bet valdība iepriekš nav strādājusi, kā teikt, pārliecinoši, nav strādājusi veiksmīgi, un šajā gadījumā, man liekas, liela daļa vainas par to jāuzņemās pašam premjeram, un tāpēc ir vēl cits jautājums, vai būs jauna valdība, vai būs tas pats premjers, varbūt, ka šeit arī vienotībai būtu izdevīgi šajā situācijā, tomēr restartēt valdību ne tikai attiecībā uz tām to veidojošām frakcijām, bet arī attiecībā uz premjeru, teiksim, dodot jaunu impulsu valdībai, jo tas mums ir visiem nepieciešams, un bet mēs arī visi redzam, ka līdz šim valdība nav strādājusi īsti veiksmīgi. Nu ko, sakosim līdz, protams, premjeras jau ir paziņojis, ka rītdien varētu sākties arī šīs plašākās sarunas. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies. Juris Rodzene, Valsts Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes profesors.